Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šovakar uzklausīsim Marka evaņģēlija lasījumu no 15. Nodaļas 12. Līdz 20. Pantam. Tad Pilāts atkal vērsās pie tiem un jautāja, ko lai es daru ar jūdu ķēniņu? Tie sāka kliegt, sit viņu krustā. Bet Pilāts tiem jautāja, ko tad sliktu viņš ir izdarījis? Bet tie kliedza vēl stiprāk, sit viņu krustā. Pilāts, gribēdams ļaužu pūlim iztapt, atlaida tiem Barabu, bet Jēzu lika šaust un nodeva, lai sistu krustā. Kareivji ieveda viņa pārvaldnieka pilsas pagalmā un sasauca visu sardzes nodaļu. Tie ieģērba viņu purpurā un nopinuši ērkšķu vainagu, uzlika viņam to galvā. Un tie ņēmās viņu sveicināt. Esi sveicināts, jūdu ķēniņ. Tie sita ar niedri viņam pa galvu, apspļaudīja viņu un ceļos nokrituši viņu pielūdza. Un, kad tie bija par viņu izņirgājušies, tie viņam novilka purpura apmetni un apvilka viņa paša drēbes. Tad tie izveda viņu, lai sistu krustā. Amen. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai Viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā. Tā, ka sadzirdam to, ko Tu šodien savā vārdā vēlies mums katram atklāt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Dzīvē mēdz būt brīži, kad cilvēks pilnīgi intuitīvi apzinās, jā, Dievs ir, un Viņš, kas šo pasauli radīs, joprojām tajā līdzdarbojas, joprojām to veido mērķtiecīgi to vadīdams pretīm kādam mērķim. Parasti šāda izjūta rodas tad, kad ir noticis kaut kas ļoti labs, kāda brīnumaina izglābšanās, kāda sapņa vai cerības piepildīšanās, ko viegli ir apzināties kā piepildītu lūkšanu. Tiesa, šāda intuīcija savukārt visdrīzāk pieklusīs, saskaroties ar sakāvēm, kādām lielākām grūtībām vai vilšanos, un tad viegli rodas šaubas. Vai tiešām Dievs vispār ir? Un ja ir, tad kā Viņš var pieļaut tādu netaisnību? Vai ļaunumu. Tādējādi intuīcija diez vai ir labs ticības pamats, vai ne? Vēl cits ceļš, kā dažkārt spriež par Dieva esamību vai neesamību, ir tīri filozofisks. Tiekšanās pēc izpratnes, skaidrības, gudrības un zināšanām, darot to mērķtiecīgā un loģiskā veidā, var aizvest arī pie atziņas par Dievu, kā visa esošā pamatu, radītāju, pārvaldītāju. Tad var visdažādākajos veidos spriest, pētīt, analizēt, kombinēt pamatojumus un apsvērumus par to, kāds viņš ir, ko viņš vēlas, kā viņš darbojas. Taču problēma ir tā, ka šādā veidā tiecoties izzināt Dievu un Dievu pasauli, mēs balstītos atkal vienus saviem pieņēmumiem, vērojumiem un secinājumiem. Tomēr apzinoties savu ierobežotību, un tam dzīve vienmēr un visur sniedz neapgāžamus pierādījumus. Mums kā godīgiem filozofiem būtu jāatzīst, ka visi mūsu secinājumi tiešām ir vien mūsu pašu
secinājumi, kuru patiesīgumu novērtēt laikam jau īsti nav iespējams. Tādējādi, līdzīgi intuīcijai, arī šāds pārdomu ceļš nespējas būt par pamatu atbildēm uz visdziļākajiem jautājumiem par jēgu, par ciešanām, par ikvienas dzīves saturu un mērķi. Citiem vārdiem, patiesas atbildes, patiesa atziņa jautājumos par Dievu, par pestīšanu, par mūsu katra likteni šajā pasaulē un aiz tās robežām, nekad nebūs mūsu pašu spēkos. Tomēr ir vēl kāds ceļš, vēl kāds veids, kā meklēt un atrast atbildes uz visiem šiem jautājumiem. Un labā ziņa, labā vēsts ir tā, ka šajā trešajā ceļā mēs ar savu intuīciju un savu atziņu vairs neesam visa centrā un pamatā. Par ko tad ir runa? Atbilde ir, ka nevis mēs pētām, mēs meklējam un atklājam Dievu, bet gan Viņš pats sevi atklāja. Viņš pats mūs ved pie sevis, Viņš pats mums dod to, ko, kur un kad uzskata mums par labu esam. Un pats svarīgākais, Viņa atklāsme, vadība, Viņa dāvans, tas viss pastāv dzīvās attiecībās, attiecībās, kuru pamats un saturs ir Viņa paša gara, darbība un klātesamība. Vēl vairāk, šī labā ziņa, šī labā vēsts ir vēl konkrētāk un precīzāk nekā varētu izklausīties, dzirdot par atklāsmi, par gara vadību un dāvanām. Jo ir ļoti viegli arī šīs visas lietas sākt skaidrot vai nu caur savu intuīciju, piemēram teikt, es sajutu, ka Dieva gars man saka to un to, Dieva gars man atklāja, ka ir tā un tā, vai arī caur prātojumiem par to, kā tas viss varētu būt. Ja mēs nododamies atkal šāda veida uztverei un atziņai, mēs patiesībā nonākam turpat, kur iesākām, atkal tiecoties pašiem nostāties visa centrā. Tāpēc šodienas pārdomu pamatā likšu tieši šo. Mūsu ticība nepastāv no mūsu intuīcijas vai prātojumiem. Mūsu ticības pamats ir Dieva paša atklāsme. Kā Kristus baznīca mēs apliecinām vienu vissvarīgāko patiesību – Dievs ir. Un tā nav šim laikmetam pašsaprotama atziņa. Dievs ir kā radītājs, kā tas, kā rokās ir pilnīgi viss, kā tas, kas ir mūsu glābējs. Bet mēs to zinām caur vienu vissvarīgāko viņa paša atklāsmi. Visas Dieva pilnības. Vai ja vēlaties paša Dieva, radītāja un visu valdītāja tēva personības iemiesošanos vienā cilvēkā. Jēzu no Nācaretes. Laikā pirms 2000 gadiem, kad cilvēku pasaule acīm redzami bija sasniegusi kādu noteiktu punktu vai, ja gribat, attīstības pakāpi, lai varētu piedzīvot kaut ko tik nozīmīgu, tik pat nozīmīgu kā radīšana. Proti, paša Dieva dzīvu klātbūtni pasaulē. Viņa paša iesaistīšanos attiecībās ar cilvēkiem, izdzīvojot visu iespējamo attiecību spektru. Šī cilvēka, Jēzus no Nācaretes dzīvē, kas pēc mūsdienu priekšstatiem turklāt nepavisam nebija gara, kļuva par piepildījumu paaudžu paudzēs, koptai rakstu tradīcijai vecajā derībā, izgaismojot to kā paredzējumu par šādas Dieva klātbūtnes, par debesu valstības nākšanu. Un atstājot aiz sevis nesatricināmu liecību par patiesu Dieva klātbūtni un atklāšanos pasaulē jaunās derības rakstos.
Kristus dēļ, tad mēs arī varam runāt par šo trešo ceļu, ārpus mūsu intuīcijas un prātojumiem, par Dieva atklāsmi, kuras liecība ir svētie raksti, mūsu baznīcas, mūsu ticības pamats. Raksti ir tas avots, kas sevī nes Dieva garu un kas ļauj mums saskarties ar viņu kā dzīvu, klātesošu un bez gala labvēlīgu tēvu, radītāju, pestītāju, palīgu un svētdarītāju. Uzlūkojot Bībeli, mūsu svētos rakstus, kā pravietojumu un liecību par Dieva esamību un atklāšanos cilvēkā Jēzū, ir ļoti viegli un dabiski ļauties kādai izjūtai, ko mēģināšu iezīmēt. Proti, mēs neapzināti tiecamies uzlūkot visus tur aprakstītos notikumus kā kaut ko unikālu, vienreizēju un ļoti specifisku. Šodienas evaņģēlija teksts mums vēsta par notikumiem tieši pirms Jēzus nāves. Un mēs lasām par pūļa saucieniem pēc krustā sišanas, mēs lasām par Pilāta politiski un personiski motivētu lavierēšanu. Mēs dzirdējām par kareivju izturēšanos pret sagūstīto un tiesāšanai nodoto sludinātāju no Galilejas. Ja lūkojamies no savu zināšanu, atziņas un ticības pozīcijas, tad mēs dabiski spriežam par šaušalīgo likteni, kādu cilvēki lēma pašam Dieva iemiesojumam. Mums ir pilnīgi skaidra šī notikuma, es pat teiktu kosmiskā nozīme, kosmiskais mērogs. Taču cilvēka un Dieva attiecību patiesais skaudrums vēl vairāk atklājas kādā citā aspektā. Toreiz klātesošajiem, pūlim, kareivjiem, priesteriem, jūdejas pārvaldniekam Poncijam Pilātam, notiekošais nebija nekas unikāls un kosmisks. Pati krustā sišana, cilvēka pakāršana pie koka, nolemjot lēnai un mokošai nāvei, ir notikusi tūkstošiem un tūkstošiem reižu, turklāt ilgi pirms romieši sāk izmantot šo spīdzināšanas un nāves sodu veidu. Tas pat nav viņa izgudrojums. Līdzīgi izsens jau pirms viņiem bija rīkojušies feniķieši un asīrieši. Gadsimtiem pirms Kristus laika pierakstītā vecajai derībai piedarošā piektā Mozus grāmata saka, ka pie krusta koka piesistais ir nolādēts. Romieši šo nāves soda veidu, protams, bija noveduši līdz pilnībai un izmantoja masveidā, un Jēzus krusta nāve šādā ziņā bija varbūt pat ikdienišķa. Iespējams, ka mums šodien savukārt ir viegli norobežoties no tā. Jā, senlaikos tā bija parasta lieta, bet mūsdienās taču krustā sišana nav tas veids, kā tiek risinātas politiskas un reliģiskas problēmas, vai ne? Un tomēr to nevar teikt par saucienu sit viņu krustā. Ne par šiem konkrētajiem vārdiem, bet pēc būtības, pēc tā gara, ko nes šis sauciens. To mēs pazīstam, no tā mēs visi nākam, un tas viss mūsos joprojām ir. Meklēt un atrast grēkāžus, skaidri zināt vainīgos un prasīt tiem taisnu tiesu, to mēs mākam un to mēs darām. Arī šodienas pasaulē netrūkst virspriesteru pēdiņās, kas intuitīvi zina, kurā virzienā pagriezt pūļa dusmas un neapmierinātību. Parasti pret citādo, pret mazāk aizsargāto, pret tā vai citādi aizdomīgo un varbūt nepareizo. Vēl viena raksturīga iezīme šodienas lasījumā bija norāde par kareivu rīcību. Mēs lasījām,
ka uz Jēzus spīdzināšanu un izņirgāšanu tika sasaukta visa sardzes nodaļa. Un nezinu kā jums, bet man sīkāk nepētot, bija radies iespaids patiešām par karaspēka nodaļu. Ap 600, nu, varbūt pārdesmit cilvēkiem. Taču Bībeles tekstā ir runa par kārtīgu vienību, kohortu, proti ap 600 vīriem. Un es domāju, ka arī šai vienībai šāda izprieca, ja tā var teikt, nebija nekas unikāls. Vēl vairāk, ja attiecības nosaka vienas puses neierobežota fiziska vara pār otru, tad cilvēka dabai ir tieksme degradēties pat līdz tādai pakāpei, ka ir pilnīgi skaidrs, kas darāms. Kādi pin no ērkšķiem vainagu, citi ķēmodamies un ņirgādamies krīt ceļos, spļauj, sit un pazemo. Jā, mēs to atkal uzlūkojam kā īpašu attieksmi pret Dieva dēlu, kā unikālu un nebijušu pazemošanu. Taču patiesība ir tā, ka viņiem šis notikums nebija ne īpašs, ne unikāls. Visticamāk ikdiena. Ikdiena, kas citās formās atkārtojās, un neaizmirsīsim, vēl citās formās joprojām atkārtojas no dienas dienā. Varas ļaunprātīga izmantošana pret neaizsargāto un citādo turpinās. Šīs cilvēka dabiskās tieksmes un instinkti, nemānīsim sevi, ir klātesoši ikvienā no mums. Līdz ar to mēs visi esam pakļauti riskam. Riskam slēptā vai atklātā veidā kļūt gan par kareiviem, gan pilātiem, virspriesteriem vai vismaz par balsīm pūlī, kas sauc sit krustā. Un patiesībā stāvoklis būtu briesmīgs, ja vien notikums, par kuru šodien lasījām, tiešām būtu tik vien kā ikdienišķis, parasts, viens no daudziem, kāds tas, protams, no vienas puses arī ir. Taču, lai arī uzsvēru šī notikuma ikdienišķumu un nemitīgu atkārtošanos, šī viena reize Jēzus notiesāšana, tomēr bija unikāla. Cilvēki ikdienišķā veidā bija notiesājuši, nomocījuši un galu galā nogalināja Dieva dēlu, cilvēku Jēzu no Nāceretes, kura dzīve un sludināšana jau bija Dieva gara atklāsme un iemiesošanās. Taču atklāsme nevarēja citādi kļūt pilnīga, un kā tāda sasniegt mūs, neaptverot arī to, par ko negribas runāt un domāt, īpaši attiecībā uz sevi, proti par iziešanu caur nāves vārtiem un Dieva klātbūtni arī tajā. Kristu, Poncija Pilāta, satrakotā pūļa un kareivi priekšā notika Dieva gara saskarsme ar visļaunāko cilvēka dabā. Šķietami ļaunums guva virsroku, ārdošie, postošie spēki savā pārspēkā svinēja uzvaru. Tomēr, ja pie tā viss apstātos, mums šodien nebūtu liecības, kurā redzam atklājamies pašu Dievu. Mums nebūtu šīs liecības, uz kuras pamata mēs tagad varam droši teikt, Dievs ir. Viņš mūs pazīst līdz pašiem dziļumiem. Viņš zina, uz ko esam spējīgi, kā labajā, tā diemžēl arī ļaunajā. Un tomēr viņš nemitīgi atkal un atkal apliecina piedošanu. Mēs nevaram zināt, kas un kā precīzi notika tajās dienās, bet mēs varam droši sacīt, ka par spīti Jēzus nāves ikdienišķumam Dievs rīkojās tādā veidā, ka vēl šodien, pēc 2000 gadiem, varam ar pārliecību lasīt liecību
par Dieva uzvaru, pār visu grēku un ļaunumu. Jā, protams, augšām celšanās notikumā ir atslēga un lielā uzvara. Taču atcerēsimies vēl kādu evaņģēliju liecību. Atcerēsimies romiešu kareivi, visticamāk no tās pašas kohortas, kura tikai pirms dažām stundām bija ņirgājusies un spīdzinājusi Jēzu. Proti, runa ir par kareivi, kurš jau pie Kristus krusta izsaucās. Patiesi, šis bija Dieva dēls. Šī atgriešanās, ko piedzīvoja romietis, ir dzīves apliecinājums tam, kā spēj darboties Dieva gars. Un apliecinājums tam, ka par spīti savam ikdienišķumam Jēzus nāve patiesi bija samaksa par daudziem, arī par nekrietnajiem un necienīgajiem, par ikvienu, par mani, par tevi. Par katru, kur šīs liecības dēļ atrod ticību uz piedošanu un mūžīgu dzīvību. Āmen.